Gan sakopšanas, gan atkritumu vākšanas darbi Jūrmalā notiek visu gadu, tāpēc Talkas dienā uzmanība veltīta vides labiekārtošanas darbiem. Šis mērķis ir ļoti vienkāršs, lai Jūrmala ir sakoptāka un tīrāka. Bet es gribētu uzsvērt to, ka pašvaldība nodrošina, ka Jūrmala tiek kopta katru dienu. Nevis tikai vienreiz gadā. Šajā Talkas dienā tiek pieaicināti arī iedzīvotāji Jūrmalas viesi palīdzēt mums Jūrmalu uzturēt sakoptāku un tīrāku. Pašvaldības darbinieki tradicionāli talko Kaugurciema pludmalē, lai samazinātu krasta kāpu eroziju un veicinātu smilšu saglabāšanos. Šogad te sastādīti kārkli 2 km garumā, bet pērn veikta papildus smilšu piebēršana. Mēs visi izmantojam peldvietu kā atpūtas vietu, un tikai ar šādu darbu un talku palīdzību mēs varam arī palīdzēt šai dabai filtru saglabāties. Primārais jau ir neaizstātais sevis arī kaut kāds atkritums. Otrs noteikti, kad arī izvēlēties atpūtai vietiņas un netraumējot arī to dabisko gan augus pludmalē, gan arī kāds kārklis šī gadījumā, kas tiek arī iestādīti un vēl nav iesakņojušies. Tikmēr Drupciema meža degumos sastādītas vairāk nekā 800 priedītes. Mežsaimniecības vadītājs Atis Sapronovs stāsta, ka, lai gan mežs atjaunojas pats, to nepieciešams papildināt, un jau pēc 10 gadiem mazo stādiņu garums sasniegs gandrīz 2 metrus. Mežsaimnieku stādīšana veids katru gadu, tas ir tāds pašsaprotams darbs, un stādīšana notiek ne tikai Talkas dienā. Vajag priecāties par mežu, vajag nākt talkā stādīt, piedalīties, nevis izmest atkritumus mežā. Tradicionāli pavasara talkā piedalījies arī Zemūdens sporta federācijas nirēji. Viņi no atkritumiem attīrīja gan Lielupes ūdens piekrasti, gan upes gultni. Lai gan šeit atkritumi ir ikdienišķi, citviet lomi bijuši pat vēsturiski. Daugavā pie Maskavas pie salu tilta bija vecs padomju laiku motocikls ar piekabi. Nu, viss kaut kas var gadīties, tā kā, ko cilvēki var mest ūdenī, nevar pat iedomāties. Bet jāsaka paldies Jūrmalas domēji, tā par 20 gadiem ir vistīrākā vieta. Nu, cerams, ka turpmāk Latvija būs tīra un tās pasākums būs vairāk varbūt kā atpūtas pasākums nekā tīrīšanas pasākums. Ka Lielupa mums ir diezgan tīrs tūpa. Nu, cilvēki, kuri atbrauc atpūsties, vajag paņemt līdz maisu un aizvest visu prom uz mājām un izmest miskastē. Tā ka paši mēs netīrīsim neviens, mūsu vieta netīrīs. Līdz 15. maijam Jūrmalā vēl norisinās spodrības mēnesis, kura laikā iedzīvotājiem pašvaldība piedāvā bez maksas izvest lielgabarīta atkritumus.